Re, viss ēters ir te! Katra diena, kad cilvēki vilcinās potēties pret COVID-19, nes zaudējumus. Zaudētas zināšanas, ienākumus, veselību un arī dzīvības. Tā šodien uzrunājot Saeimas deputātus par nepieciešamību apstiprināt valdības noteiktos ierobežojumus, sacīja veselības ministrs Daniels Pavļuts. Pār stingrākiem ierobežojumiem bija 47 deputāti, bet 16 parlamentārieši balsoja pret. Turpin Madara Līcīte. Veselības ministrs bija vienīgais no koalīcijas, kas šodien uzrunāja Saeimu, lūdza pārapstiprināt šonadēļ valdības noteiktos stingros ierobežojumus. Viņš norādīja, ka gadījumā, ja tie, kas vēl nav vakcinējušies, to vēlētos darīt, visus varētu pasargāt 6 līdz 7 nedēļu laikā. Jā, šīs mājasēdes galvenais iemesls ir tas, ka gandrīz puse Latvijas iedzīvotāji vēl nav izmantojuši viņiem nodrošinātu iespēju vakcinēties. Mums ir jauda vakcinēt 100 tūkstoši cilvēku nedēļā. Opozīcijas partija deputāti pārmet, ka ierobežojumi tika ieviesti novēlot un aicināja atkāpties valdību ar veselības ministru priekšgalā. Šobrīd tā sajūta ir tāda, ka iedzīvotāji turpin dzīvo tā kā līdz šim. Un tas lielā mērā ir pamatojās to, ka nu, ir šī milzīgā neuzticība valdībai. Es jūtos Latvijas valdības maldināts. Es neuzskatu šos pasākumus par adekvātiem. Šie pasākumi neatbilst arī labas pārvaldības principiem. Par valdības lēmumu pārapstiprināšanu balsoja 47 deputāti, bet pret bija 16 deputāti. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.